Re, viss ēters ir te! Izrāde, kas saiet sviestā. Šo godāgoto britu lūgu aizvadītajā sezonā Dēls teātri iestudēja Londonas Vestendas teātra Mischief režisore Amy Marchanta. Tagad uz šīs pašas skatuves Marchanta to ir iestudējis ar citu profesionālo aktieru trupu – Kīvas, drāmas un komēdijas teātri, ukraiņu valodā un atsaucīgai ukraiņu publikai. Dobro večera, paņi! Latviešu skatītājs lieliski zina šo izrādi latviešu trupas sniegumā. Un izrādās, ka teātris jau bija aicinājis to apmeklēt ukraiņus, kas no kara šausmām ir raduši patvērumu šeit Latvijā. No ukraiņu skatītājiem tika saņemtas lieliskas atsauksmes. Viņi atsāka smaidīt. Mammas teica, ka viņu bērni pēc vairākiem mēnešiem atkal ir smējušies. Un iespējams teātra direktors Juris Žagars secināja, ka smiekli ir laba terapija. Tādā veidā, uzreiz pēc slikto ceļu iestudējuma, mēs sākām strādāt pie šī darba. Tā ir situācija komēdija par kādu britu drāmas pulciņu, kas iestudējis nopietnu detektīvu. Bet pirmizrādes laikā viss noiet greizi. Gāžas rekvizīti, aktieri aizmirst tekstu, un tomēr cerot, ka skatītāji neko nav pamanījuši, viņi ir apņēmības pilni izrādi nospēlēt līdz galam. Šīs izrādes šarms ir tajā, ka tā būvēta uz stereotipiem, leģendām un teātra pieredzes, kas izprotam aktieriem no visas pasaules. Tie ir standarti blūperi, kas šeit savāk tādā koncentrētā masā un veido izrādi. Šis iestudējums ir aktieru meistarības un pat akrobātikas spēju pārbaudījums. Turklāt visas teatrālās kļūdas ir noslīpētas ar britu punktualitāti. Ja kaut kas notiek ne tā, mums ir atslēgas vārds. Ja nu tas atskan, varam ciet priekškara, sagatavojamies un turpinām no tās pašas vietas vēlreiz. Bet, manuprāt, skatītājs par to pat neuzinās, jo skatuves darbības kontekstā tāpat nevar saprast, kur un kas nogājas ne tā. Patiesībā te taču viss iet ne tā. Vispār es teātri neapmeklēju. Katru reizi man tās ir mokas. Bet šoreiz es patiešām smējos. Tas ir pārsteidzoši. Liels paldies Latvijai par to, ka mūs pieņēma. Paldies Kīvas teātrim par iestudējumu. Tie ir smiekli caur asarām. Smiekli, jo izrāde ir lieliska. Bet asaras, jo dzirdam dzimto valodu, satiekam radniecīgus cilvēkus un kaut vai uz minūti, uz sekundi esam Kīvā un sajūtam dzimtenes garu. Šobrīd tas ir apjomīgākais Kijevas drāmas un komēdijas teātri jauniestudējums pēdējo 5 mēnešu laikā un atrodoties ārpus Ukrainas. Kaut arī teātra nosaukumā ir vārds komēdija, šādi iestudējumi tā repertuārā nav bieži. Mēs uzskatām, ka šobrīd ukraiņu publikai ir svarīgi radīt komēdijas. Ne tādēļ, lai novērstos, bet visiem atgādināt, ka esam spēcīgi, protams, dzīvot un priecāties, neskatoties ne uz ko. Sekojoši, mūs nekad neviens nesalauzīs, un mēs zinām, ka mēs uzvarēsim. Rīgā izrāde tiks nospēlēta tikai divus vakarus. Pēc tam Kijevas teātra trupa to cer izrādīt arī uz savas skatuves. Kad okupanti būs sagrauti un teātris atgriezīsies mājās, no šaubu tas būs jau ļoti drīz. Jānis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.